Re, viss ēters ir te! Vakardienas vētra īpaši stipri plosījusies Jūrmalā. No iedzīvotājiem saņemt vairāk nekā 100 zvanu par dažādiem postījumiem. Joprojām tiek apzināts vētras sekas arī pašvaldību īpašumos. Par notikušo traģēdiju, kad vētrā dzīvību zaudēja kāda sieviete, valsts policijā sākts krimināla process. Brīdinām, ka nākamajā sižetā var būt nepatīkami skati. Jūra šodien atkal atkāpusies savās ierastajās robežās. Vēš pierims un vieņi ieņēmuši ierasto ritmu, bet vētras postījumi redzami uz soļi. Īpaši daudz to ir Kauguros. Jūrmalā vētra vakars dažviet sasniedz pat orkāna spēku. Par to liecina arī daudzie nolaustie koki, kas šodien ir redzami visās Jūrmalas ielās. Bet šeit kāda sieviete vakar zaudēja dzīvību, jo viņai uzkrita pamatīgs zars no liela koka. Par pirmdien notikušo traģēdiju valsts policija sāk uz kriminālu procesu. Pašvaldība komentēt situāciju atteicās, bet Latvijas pašvaldības savienībā skaidro, ka šajā gadījumā cietušais ģimenē pienākoties pabalsts vispārējā kārtībā, līdzīgi kā jebkurā gadījumā, kad mūžībā devies kāds iedzīvotājs. Uzzinātie apkaimes iedzīvotāji teica, ka vakar ārā neesot devušies, tieši tāpēc, ka bijis bail, ka uz galvas uzkritīs kāds koks. Viņa prāt pilsētā esot pārāk daudz veco koku. Brīdināja taču, ka koki lūzīs un visu mums jau to koku šitādi te, un neviens viņus nos nezaidīja. Un tur, kur es dzīvoju, tur tālāk arī tādi lieli koki milzīgi. Man pilnīgi bail citreiz iet, ka vējš tur tādi gabali lido lejā, bet nezaidīja, nedrīkst. To, ko salauzu, to, ko nopūtni, tād kādu 5 gadu es nelūzīs nekas. Tas, kas ir vājuši, nokrits ir. Simtgadīgās priedes vētras spēkam padevušās daudz vietu. Pamatīgi izpostīts arī tokošais Kauguru parks. Milzīgie koki sabojājuši privāti īpašumus. Kādas mājas saimnieks stāsta, ka tik spēcīgu vētru savā mūžā vēl neesot piedzīvojis. Tomēr viņa prāt ne tikai vētra esot vainīga, ka milzīgā priede uzskritusi saimniecības ēkai. Viņi redz apcirta visas saknes. Un tas ir tas galvenais, ka bija iemesls, kāpēc viņi apcirta. Pagājušo gadu viņi taisīja kanalizāciju, bet tie, kas elektrību vilka, tie tuvāk ņēma priedēm. To bedru, to grāvi raka tranšē. Un tā arī tas notika. Atbraukšie meža saimniecības ekspertei saimnieki rāda arī blakus esošās priedes, ap kurām pēc vakardienas šūpošanās vējā izveidojusies plaisa. Jā, protams, arī līdz šai vētrai arī esam apzinājuši arī gan vecos, gan jaunākus kokus. Regulāri tiek novērtēts koku stāvoklis un viņu fizioloģiskā sagatavotība vētrai. Tā kā, bet, protams, pievērsīsim vēl lielāku uzmanību. Vētras nodrīto zaudējumu apmēru aplēst vēl nevarot, bet par postījumiem no iedzīvotājiem esot saņemti vairāk nekā 100 zvani. Apzināti joprojām tiekot arī postījumu pašvaldības īpašumos. Tie gan esot apdrošināti un bojājumu gadījumā pašvaldība versīsies pēc kompensācijas pie apdrošinātāja. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.